Re, viss ēters ir te! Iespējams, tieši šis ziedojums palīdzēs ne tikai kādam pacientam atsevišķi, bet ļaus uzlabot pētniecību un sniegt jaunus veselības aprūpes pakalpojumus. Runa ir par mecenāta Džona Martina Tallija apņemšanos Bērnu Klīniskajai universitātes slimnīcai 20 miljonus eiro pasniegt kā ziedojumu. Izskanējis, ka šī nauda tiks novirzīta veselības aprūpes attīstības centra izveidē, taču plašāk par mērķiem, ko apjomīgais ziedojums palīdzēs sasniegt, mēs jautāsim slimnīcas valdes priekšsēdētājam Valtam Ābolam. Labrīt. Labrīt. Sakiet, kā ir šajā gadījumā? Tas gadījums visai rets tomēr ir un jo vairāk iedvesmojošs, ka nevis, kā mēs zinām, sabiedrība bieži vien ziedo, lai kādu grūtībās nonākušu cilvēku atbalstītu, bet šajā gadījumā cilvēks privātpersonu ziedo institūcijai, slimnīcai, bērnu slimnīcai. Jā, tas šo ziedojumu padara par ļoti, ļoti īpašu. Jā, un daudzi to nosaukuši arī par kā Ziemassvētku brīnumu, bet kā mēs zinām, viss nesāks ar Ziemassvētkiem, viss sākās ar adventu, ar rūpīgu sagatavošanās laiku pirms Ziemassvētkiem. Un līdzīgi arī šeit bija vairāk priekšnoteikumu, lai mēs nonāktu līdz šim ziedojumam. Gan sadarbība iepriekšējos projektos, gan, nu, es teiktu, augsta ziedotāju uzticība bērnu slimnīcai, ka mēs spēsim realizēt ko tādu. Un protams, arī vairākā gadu rūpīga gatavošanās kopā ar ziedotāju šī projekta izstrādē. Ja, un šeit var teikt, ka tādā starptautiskajā pieredzē balstīta slimnīcas attīstības vīzija sastapās ar ziedotāju personīgo pieredzi, pārliecību, vēlmi un arī spēju atbalstīt šādu projektu. Pastāstiet, lūdzu, mazliet vairāk par to vīziju. Kas taps, kas jau ir saplānots un kas un kad realizēsies? Jā, kā zināms, bērnu slimnīca ir vienīgā bērnu slimnīca un tāpat laikā mēs arī esam universitātes slimnīca, kas sev līdz nes atbildību ne tikai par ārstniecības procesu, bet par arī par visu citu. Jā, gan tā būtu izglītība, gan pētniecība, gan inovācijas. Un tradicionāli ar pieticīgo veselības nozares finansēšanas budžetu parasti slimnīcas ir spējušas attīstīt tikai šo ārstniecības jomu. Un, protams, lai mēs spētu līdzināties citām slimnīcām Eiropā, citām labākajām slimnīcām Eiropā, nu, mums ir jābūt attīstītiem arī šajās pārējās lietās. Gan savu darbinieku tālāk izglītībā, gan jauno māsu un ārstu izglītībā, gan arī pētniecību un inovācijas procesos. Un tas ir ļoti būtiski ne tikai teorētiskā līmenī, jo šī brīža ārstniecība īpaši smagajās slimībās, kā onkoloģija, kā retās slimības, šī pētniecība nav atrauta no ārstniecības procesa. Faktiski mēs varam uzskatīt, ka pētniecība iet roku rokā ar ārstniecību, un tas, kas tiek šobrīd vēl nosaukts par pētniecību, ja, īstenībā rītā būs jau tāds standarts ārstniecība. Un tāpēc ir ļoti būtiski, ka mēs esam daļa arī no šiem sadarbības tīkliem, ka mēs spējam tad iezīmēt Latviju kartē. Ja. Vai tas nozīmē, ka savā ziņā bērnu slimnīca kļūst par tādu kā ekscelences centru? Un vai tas nozīmē arī to, ka bērniem ar smagām, ar sarežģītām saslimšanām, kurām varbūt tādas parastas terapijas īsti nav efektīvas, būs pieejamas inovatīvas ārstēšanas metodes, inovatīvi medikamenti? Jā, mums nav citas izvēles. Ja mēs gribam, lai bērni ārstējas Latvijā, jā, tad mums tas jādara labākajā līmenī. Jā. Un es domāju, ka šis arī ir tas gala mērķis nodrošināt to, ka mūsu bērni arī Latvijā var saņemt labāko palīdzību arī sarežģītajos gadījumos. Par to palīdzību, ko jūs sniedzat pašlaik, kā vispār ir, kā jūs novērtētu šāda veida palīdzības un ziedojumu lomu bērnu slimnīcas ikdienas funkciju veikšanā? Vai, teiksim, tas finansējums, kas jūsu rīcībā ir arī no valsts skaitā, kā tas palīdz nodrošināt tās lietas, ko jūs šobrīd sniedzat aktuāli? Es domāju, ka tādu tekošo vajadzību nodrošināšanai, es domāju, ka gadu no gada tā situācija ir gājusi labajā virzienā. Un protams, tās ikdienas lietas mēs nosakt varam. Uh-huh. Ja, bet šādiem lēcieniem ir tiešām vajadzīgi kādi ekstra līdzekļi. Un tā nav Latvijas pieredze, tā ir īstenībā pieredze, kas ir visā Rietuma Eiropā. Un virkne vadošo tātad Eiropas bērnu slimnīcu saņem ļoti tās ziedojumus tieši, lai spētu attīstīt. Mēs cerēsim, ka šis lēciens, kā jūs sakāt, tiešām būs veiksmīgs un ļoti, ļoti, ļoti arī svētīgs un vajadzīgs. Bet par to ikdienu nedaudz arī parunāsim. COVID-19 aktuālā situācija. Kāda ir bērnu slimnīcā šobrīd?
Jā, nu, joprojām, jāsaka, paldies Dievam, viņa nav dramatiska. Jā, protams, ir atsevišķi pacienti, kas varbūt ir smagāki. Cik daudz? Bija pacienta pieaugums oktobrī, kas varbūt bija divreiz vairāk nu, nekā ikdienišķi. Mēs redzējām visu gada garumā, bet novembrī ir pacienta kritums. Kopā mēs šogad esam redzējuši tūp pie 300 pacientiem. Tūp pie 300 bērniem, kas bija ar Covid tik smagi, lai viņiem vajadzētu slimnīcas palīdzību. Bet nu, tas oktobris, jūs sakat, tas noteikti paralēli korelējās ar kopējos. Jā, protams, tieši tā. Kā ir ar attālināto darbu? Jo dzirdēs tiešām, ka daudz konsultāciju bērnu slimnīca ārsts sniedz tieši attālināti, kas arī šī laika epidemioloģiskās drošības prasību kontekstā. Kādas atsauksmes par tām ir, cik daudz jūs varat nodrošināt no tā pakalpojuma? Es domāju, ka šis ir nu, tāds, jāsaka tā, šīs krīzes viens no pozitīviem efektiem, kad tāda pieeja, kā arī attālinātās konsultācijas, noteikti paliks bērnu slimnīcas arsenālā. Šogad mēs esam nodrošinājuši, es domāju, līdz gada beigām būs tūl pie 20 tūkstošiem attālināto konsultāciju, pie kam lielākā daļa no viņām ir video formātā. Jā, mums arī ir izstrādāts savs speciāla nu, aplikācija, programmatūra, caur kuru tad šīs konsultācijas var tikt realizētas. Un mēs, protams, redzam korelāciju, ka tad kad ir šie krīzes pīķi, tad konsultācijas skaits pieaug. Novembrī, ja nemaldos, tas bija pār 3000 konsultāciju. Bet nu pie klātienes arī atgriežaties? Protams, nē, mums klātiena pilnīgi noteikti turpinās un arī notiek. Jā. Jā, un vēl šī nedēļa ir atnākusi ar tiešām bagātīgu sniegu no vienas puses skaisti. Bērniem noteikti prieks iet slidināties uz kalniņiem, trakuļoties, bet vai jau redzat arī pacientu pieplūdumu ar sniegoto laiku saistītām traumām? Jā, es vēl nezinu šīs naktas notikums un vakar notikums, bet pilnīgi noteikti nu, tas būs neizbēgami. Un līdz ar to es no savas puses gribētu... Un tiešām atgādināt nu, tās pamatpatiesības un šo lietot šo veselo saprātu īpaši jau pieaugušajiem. Nu, tad, ja mēs runājam par tādu sportošanu, ja, tad atcerēties, ka nu, gads ir bijis pārtraukums un iespējams, kad ir jāsāk pakāpeniski un, protams, ir vajadzīgs atbilstošs inventārs. Bet ar mazajiem bērniem nu, tā visbiežāk ir tiešām šļūkšana no kalna, braukšana ragaviņām. Un arī tur, nu, droši vien, kad ir vecākiem, tomēr jānovērtē gan kalna stāvums, gan ar ko tas kalns beidzās, gan iespēja nu, saskrieties ar vēl kādu braucēju. Un iespējams, ka nevajag uzreiz sākt braukt no paša kalna augšas, pamēģināt no kalna vidas. Un ir ļoti, ļoti vienkāršas pamatpatiesības, nu, kas mums pašiem visiem ir